Tas prognozējamais labums varētu būt sekojošs. Tad šobrīd katrs uzņēmējs Rīgas pilsētā izstrādā savu kafejnīcas dizaina skici, priekšlikumu, katrs staigā uz būvvaldi, saskaņo un īsteno. Un tā apmēram dara katru gadu. Tas tā ideja un tas kopīgais ieguvums, kurš ir šobrīd redzams gan uzņēmēja pusē, gan pilsētas pusē, mēs redzam, ka varētu būt vecpilsētā vietām atsevišķi tipveidu risinājumu, kuri būtu vienkāršāk ņemami, vienkāršāk saskaņojami, aiztaupīt laiku uzņēmējiem un arī pilsētai kontrolēt katru vienu šo risinājumu. Tad, nu, kā teikt, Rīgā radīts priekšlikums, pašiem sev radīts priekšlikums, tipveidu, kurš mums pašiem apmierina gan uzņēmējiem, gan pilsētai, un tad arī iztrūktu, izpaliktu nepieciešamību pēc ļoti stingras kontrolas, policijas un visādām citādām lietām, kuras tērē mūsu pašu līdzekļus. Un otra lieta, nu, ka mēs ceram, ka šos risinājumus varētu radīt šeit pas mūsu cilvēku ar mūsu pašu jauno ekspertu, studentu, mākslinieku, arhitektu palīdzību. Nu, un tādējādi arī varbūt veicināt to uzņēmējdarbības daļu, kas šeit uz vietas spēja radīt, nu, mums pašiem liederīgas preces un lietas, kuras mums ir vajadzīgas. Tā kā, nu, es domāju, šeit ir daudz potenciāla ieguvuma. Mēs esam tajā procesa tādā sākumā. Tas sajūta patreiz ir, ka gan uzņēmēji, gan pilsētas varas pārstāvi ir ieinteresēti šādu risinājumu īstenošanā, un es ceru, ka mums veiksies. Šeit ir tad vieta mūsu tādā inovācijā izdomai, kā mēs varam padarīt šo lietu vienkāršāku un tai pat laikā atstāt vietu uzņēmējam konkrētā vietā, personalizēt, kā teikt, savu dizainu un parādīt, kas viņš ir ar savu ēdienkartu, ar savu piedāvājumu, ar savu specifiku.